Cik tās pirmos iespējas par pirmo treniņu? Pirmais treniņš, diezgan daudz jaunas lietas. Patika kustība atstrādāšana. Pats esmu skaties internetā video, lai varētu kaut ko pamācīties. Treniņos nedaudz atstrādāju, līdz ar to šeit bija vieglāk. Metieni, tas jau bija kā pierasts treniņos, bet visvairāk patika kustības un pārvietošanas. Vai tev šeit tas ir liederīgi, kad vārtsargiem šādi treniņi atsevišķi ir? Vai... Jā, tas ir obligāti, jo vārtsargiem cik tur uzmanību pievērš vispār necik. Vienkārši kaut ko tur pamāca vecāko komandu, vecākie spēlētāji, kā stāvēt vai vārtsargi. Pašam 2. gads, kas man mācīja, Indrits Siliņš tāds vārtsargs no Babrītas arī. Okay. Paldies tev! Esta, tu esi jaunākā dalībniece. Kā tev patikās treniņš? Kas tieši tev visvairāk patikās? Pārvietošanās vai metieni, vai kas bija cits? Tā kā spēlētāji meta, jā? Skaidrs. Tu kaut ko arī liederīgi dabūji un iemācījies šajā treniņā? Jā. Tas labi. Tu vēl nāks apmeklēt viņus šādu veidu treniņus vārtsargiem? Jā. Nu skaidrs. Paldies tev liels. Kā tev patikās Zane treniņš? Ļoti forši! Ko tu iemācījies? Pastāst. Pārvietošanos pareizu, stāju. Tu zini, ka tev tagad treniņos tas viss ir jāpraktizē, nevis tikai tā iemācījies? Jā. Nu, tas ir labi, tas labi. Gunti, kas tev patikās? Viss man patikās. Un tev jau kaut kas daudz, kas bija zināms no šitā? Viss zināt. Jā, viss zināt, vai es profs tagad jūties, vai ne? Nu jā, bet man vajag visu to darīt. Nu, praktiski vajag, vai ne?